Re, viss ēters ir te! Bet pašlaik Rīgā Strēlnieku laukumā pie memoriāla vēstures taktīla notiek sarkanā terora un padomju politisko nometņu upuru. Piemiņai veltīts pasākums tā pirms sākuma meklējam jau 1972. Gadā vienā no politi ieslodzīto nometnēm. Plašāk par pasākumu un šo tradīciju tiešraidē ziņos arī man kolēģi Aikins, kurš šobrīd arī atrodas notikuma vietā Vecrīgā. Sveika, Aija, saki, kā varbūt šodien rit šis pasākums? Sveika, Ilze, un labvakar skatītāji, un tieši šobrīd mēs šeit Vecrīgā arī esam liecinieki tam, kā tiek atzīmēta šī tradīcija. Sarkanā terora piemiņu diena radās 72. Gadā Urālu nometnē, un tur politi ieslodzītie, kuru vidū bija dažādu tautību un reliģiju pārstāvju, slepus pulcējās vienā no kazarmām, lai pieminētu visus komunismu upurus, un tā bija ļoti īpaša ceremonija. Uz barakas grīdas tika klāts balts audeklis, kas toreiz bija vienkārši atrasts palaks, uzbērtas nelielas smilšu kaudzes, un katrā no tām ievietota toreiz viena baznīcas svecīte, kas bija slepeni nodot ieslodzītajiem, un katra svecīte simbolizēja kādu no genocīdā cietušajām tautām. Un šis 5. Septembris arī nav izvēlēts nejauši, jo tieši šajā dienā 1918. Gadā Tautas komisāru padome izdeva dekrētu, kam sekoja režīmam nevēlamu personu ieslodzīšanu koncentrācijas nometnēs vai iznīcināšana bez apsūdzības, bez tiesas, bez vainas pierādīšanas. Un jāsaka, ka tas skāra arī Latviju, un sarkanais terors prasīja 2 līdz pat 3 tūkstoši cilvēku dzīvības, jo katrā Latvijas apriņķī lielinieki izveidoja tribunālus, tika radītas vairākas koncentrācijas nometnes, lielākā no tām bija Pļaviņās. Un 1919. Gada pavasarī Latvijā sākās arī masveida nāvessodu izpildīšana. Un kā jūs skatītāji redzat šeit pie taktīlas, pie vēstures pieminekļa nav ļoti daudz cilvēku, bet kā saka arī pasākuma rīkotāji, galvenais jau ir pieminēt un atcerēties to, ka genocīds ir sācies daudz agrāk par tiem gadiem, par kuriem mēs šeit domājam Latvijā, un šovakar katrs ir aicināts arī savā logā ielikt svecīti vai iedegt lukturīti, lai atcerētos tos, kur ir nomocīti līdz nāvei kādā no šīm politi ieslodzīto nometnēm. Nedaudz plašāk stāstīsim panorāmā, bet tas mums šeit no Vecrīgas šobrīd ir viss un atgriežamies studijā. Jā, paldies, Aija. Aija Kīnce ziņoja par padomu politisko nometņu upuru piemiņai veltītu pasākumu, kurš šobrīd notiek pie memoriāla vēstures taktīla Vecrīgā.